lai diversificētu mūsu biznesa riskus. Līdz ar to Forburg kā attīstītājs ir sācis strādāt Krievijā un arī Bulgārijā. Līdz ar to mēs redzam, ka Latvijas tirgus krituma gadījumā mēs ļoti veiksmīgi varētu strādāt Krievijā un Bulgārijā un uz tā rēķina arī dubultot mūsu apgrozījumu pret 2006. gadu. Ja skatāmies nekustamā īpašuma tirgu Latvijā, tad domāju, ka tirgus pašlaik atrodas tādā savā visaugstākajā punktā, un es domāju, ka šis punkts varētu arī dažos projektos apstāties. Par tirgus kritumu es domāju, ka pagaidām runāt ir pāragri, jo pieprasījums jau pietiekami liels. Ja runājam par Forburgu šajā tirgū, tad Forburgu strādā sektorā, kas ir diezgan elitārs, un es domāju, ka tāpēc šie elitārie pieprasījumi vēl būs ilgi, un līdz ar to domāju, ka Forburga arī ir nākotne šajā tirgū.